Kārkliņ, kā tu jūties? Es saprotu, kur tu kas tev šodien. Jā, es tev tagad meklēju, kur varētu aizbēgt. Galīgi dūlīs. Kāds ir, nu tā godīgi, kāds ir feelings, nu ir. Nē, nu tāds patīkams satraukums bišķiņ. Tāpēc, ka neko jau nezinu. Man nav jausmas, kas notiks un tā. Tev ir arī attiecīgi ieplānots laiks atkopties. Nezinu, bišķiņ jūt, kas nāk, kur tevi. Kaut kāds ar dēļiem izgāja kaut kā, es nezinu. Tā jau tur baigi raida bija. Nu, tā ir. O, labi! Ulvi, piešmiec viņus! Asi! Sadot viņiem! Viņi ir 10, tu vari! Tu jau tikai terorista. Nu šitā te tieši notēmē. Viņš tikai palikt. Tāpēc, ka Filips tur sēž, tur, kur nevar izlīgt tā. Jūs jau ar man moķi visu vēl gāju. Jā, šaut viens man moķi. Šaut pat tiesnēs, tad viņš zinās, ka jāapļauj. Tāpēc vajag bišķi sarunāt, kāds iet, kāds piesadzis, un to visiem vienkārši. Zikā, bet nevar sarunāt tieši kurš, kur ies, jo jāredz tādu situāciju, vai ne? Tu redzi, ka tev ir iespēja, tad tu skrien uz priekšu. Nu, bet jāsaka, kontaktējās ar to, kas tev pakaļ piesadzis. Jo tā, es esmu brīvs, es esmu brīvs, zikā. Tu man Kaspars bija aizbrīvs. Jā, es tev, man liekas, tā kā pasēju tevi, jā, tas bija diezgan efektīvi. Es redzu, kas pa tevi šnauj, un tad es vienkārši uzreiz arī varu. Tad, kad, piemēram, Filips skrien pa priekšu, vienkārši nākamies skrien pa priekšu. Man bija vispār jā, grūts šaut, es vienkārši gulu zemē, jo man vienkārši viss bija piesīts, neko neredzēju. James, what do you just say? I agree with them. Okay, go with Tom's there. 100% with my team. Well, James, I'll translate for you. We are planning to just run off to Old Riga. Already? Yeah, we are scared already. No. Ātri viss nošaut. Un šaut tik ilgi, kamēr viņi vārtās. Ļoti ātri šaut. Nu tā. Cik ātri? Paņem pilnu gabotu ar akmeņiem. Jā. Mums ir, nu, izdomājam, ja mums beidzās lodīts, mēs metam ar akmeņiem, nu, liekam akmeņus iekšā. Tad ir akmeņu žēl. Tas nekas, ka nešķīst. Tā lētā. Lai viss kas sāk. Au! Thank you.